Sabat šalom, kā vienmēr sākumā, kad aicināsim, pieaicināsim to kungu, tā kungu garu sevi, savā vidē, savā vidū. Ik viens, kas klausās un arī varbūt ar kopā ģimeni klausās, bet tad tas kungu gars apgaismu mūsu sirds un prāt, lai mēs izprastu to, dziļumu, to bagātību, kas ir viņa vārdā. Tajā mantojumā, ko viņš devs savai tautai, kā rakstīts Torāci varā numašē, marašā, ehvāt, Jākov. Tātad Jākov draudzes mantojumu. Paldies, kungs, ka mēs pie šī mantojuma varam pieiet un arvien vairāk izprast un saprast to bagātību, kas ir šajā garīgajā mantojumā, nevis ka teikt, zelta lādē, ja? Tā ir cita bagātība, bet šī bagātība ir tā, ko rūsa, kods nēd, un zagļi nevar nosakt. Tādēļ atdar mūsu saprašam, dziļākā izpratnē. Ir šo vārdā, padamē vārdā. Amen. Un šodien atkal mēs Būs atkārtojums, daudz kas ir atkārtojums, bet šajā atkārtojumā, kā es tagad jau labu laiku jau es saku, ka es burtiski tulkoju šos vārdus, cenšos burtiskāk, pareizāk sakot, ir tā, burtiski nav arī nemaz burtiski, tad es domāju, vienu otru vietu vispār nesaprastu, mēs, bet mazliet burtiskāk, un tad atklājas daudz, kas tādas nianses, kuras, nu, citu gadu es citādāk stāstīju un citādāk to. Bet ir arī tādi varianti, kā gudrie par to saka, nu, tie varianti, kas arī bija citu gadu. Viņi arī ir ņemti, ja, šie komentāri un kādu no ebreju gudrajiem. No Dārza eļa skoka saknes taukuma, ja tā varētu sacīt, ja? Šaulu vārdiem no romiešiem 11. Nodaļas. Un sākumā, kāpēc mēs atkal jāatkārto, tādēļ atkārtošu atkal Aleksandr Blenda liecību, kā viņš kādreiz to sacīja, bet tad sākot, pirmā personā tas ir, bet tā ir viņa liecība, ne man. Tātad daudz gadus atpakaļ es palādzēju jaunajiem repatriantiem no Ukrainas. Reiz bankā stāvējām rindā. Pirms mūsu stāvēja padzīvojis ortodoksālais ebrejs ar brillēm, garā lapserdakā un bārdu. Stāvot rindā, viņš lasīja kabats formātu grāmatu. Lapserdaks, nu, vienkārši to paskaidroši, ja. Saprotamākais skaidrojums būtu ticīgi ebreji pagarināt žaketi, gandrīz kā mētelis. Nu, ja to paskatīsimies uz fotogrāfijas, tad mēs to uzreiz sapratīsim, un internetā ne tikai fotogrāfijās vien, bet arī filmās, filmiņās, YouTube un visur varam to redzēt. Tātad, kāpēc formāt grāmatu? Draugi man jautāja, ko viņš lasa? Palūkojies uz vākas, sacīja, viņš lasa grāmatu šmot. Kā tā? Viņa jautāja. Viņš nodzīvojas līdz tādam vecumam un tikai tagad sācis lasīt šo grāmatu. Nācās paskaidrot. Pilnīgi iespējams, ka šis labais cilvēks grāmatu šmot lasa jau 60. Reizi. Es ceru, ka viņš vēl ir dzīvs un drīz atkal sāksies šmot nodaļas lasīšana. Viņš atkal atvērs šo grāmatu un mēs arī sāksim ar atkārtojumu. Nu, varbūt arī kāda Aleks komentāra būs, bet šobrīd šis atkārtojums arī mums atkal. Un mēs atkal arī atveram otro no šie grāmatu, kas saucas šmot, vārdi, un pirmā nodaļa arī saucas vārdi, šmot. Pēc pirmā vārda Elē šmot bnei Izraēlu. Un šie Izraela dēlu vārdi. Tātad ve, elē, un šie
šmot, redziet, būt, ja tā būtu burtiski, tad būtu elē šmot, un šie vārdi dēliem Izraēlam, ja, ja tas ir tā kā ivritā to saku, bet tātad mazliet jau es gramatiski pārveidoju, ja, lai mēs tomēr latviešu valodu arī to saprast, ja. Un daudz kas atkārtojas, bet nu mazliet pēc atkārtojuma, ka es teicu, mazliet ir arī klāt. Un šie Izraēla dēlu vārdi, kas atnāk Ēģiptē ar Jākovu, vīrs un viņa nams atnāca. Vīrs un viņa nams atnāca. Ne, redziet, latviešu valodā ir ar jau paskaidrojuši tulkojums. Ik viens ar savu saimi tie bija atnākuši. Nu, nav, nav tā, vai visam. Nu. Un šo vēl arī šeit bija, kas ir bija nonākuši. Nu, nav. Arī tas nav, kā, teiksim, kā pagātnē sacīt, bet kas atnāk. Vārdi ir tagadnē. Un kā dēļ tie ir tagadnē. Šī panta sākuma vārdi ir pilnīgi vienāda ar analoģisko pantu Berešičeta 6-8. Arī tur ir rakstīts tagadnē. Loģiski domājot, tad liekas, ka šeit vajadzētu sacīt, kas atnāca Ēģiptē. Tomēr šo daudzo gadu laikā atrodoties Ēģiptē, ebreji saglabāja atmiņu par savu dzimteni un savu izcelšanos tā, it kā viņi tikko būtu ieradušies Ēģiptē. Pateicoties tam, beigās iestāsies mūsu pilnīga atbrīvošana, neskatoties uz to, ka trimdā visu augstā vaiks apslēpts. Ebreji dvēselēs apslēpts kodols, kas nepakļaujas nevienam un nekad. Tā ir ebrejiskā pašapziņa, kas nepakļaujas paverdzināšanai un stingri stāv pretīm asimilācijai. Nu, tas ir, protams, tas ir komentārs, jā. Un daudz, kas šajā komentārā, teiksim, runā pretīm tiem pašiem dievu vārdiem. Tāpēc arī bet mēs mēģināsim to ņemt visu vērā, kas šeit ir pateikts. Arī tas, ka, teiksim, stingri stāv pretīm asimilācijai. Ļoti daudz ebreji ir asimilējušies un pat vārdus izmainīja kādreiz, kad tāds ebreji kā kas ir tie īstenie, kas tomēr, kam bija šis ebrejiskais iekšā un kas neizmainīja savu, ne savus vārdus, ne uzvārdus, viņi reizēm, teiksim, tā ironiski pasmējās par tiem, kas izmainījuši. Vēl kāds komentārs, ja, pirmajām pantām. Un šie Izraēla dēlu vārdi, kas atnāk Micraim. Micraim, ja, tā ir Ēģipte, ko mēs parasti tulkojam Micraim, tad arī šis norāda to apspiestību. Mic, kā arī cits skaidro, mic, ra, raim, tas ir jaunumu koncentrāts, vai mic, sula, ja, koncentrāts. Nonāk šajā jaunuma koncentrātā. Tas jāsaprot, un šie nonāk, tātad Micraim, atnāk Micraim. Tas jāsaprot kā augstāko garīgo spēku avotu, kas atbilst katrai ciltī, tādēļ tiek uzskaitīti. Šie vārdi tādēļ arī aplūkojam vārdu etimoloģiju. Mazlietiņi aplūkosim. Un tā Izraels nogāja uz Ēģipti viens. Ar viņu bija viss augstais un viņa garīgais karapulks. Kad tauta otrodas patiesā savienībā ar radītāju, to nav iespējams paverdzināt, kā sacīts. Bet baušļi iegrepti uz plāksnēm. Ja? Un šeit ir šmot 32.16. Bet gudriešos vārdus lasa citādāk. Nelas harut iegrebt, bet herut brīvība, jo brīvs ir
tikai tas, kas aizņemts ar Toras studēšanu. Tad šie vārdi skan brīvība uz plāksnēm. Pakļaujot savu prātu radītāju gudrībai, cilvēks izpilnās personīgu atklāsumu. Viņš nepakļaujas šīs pasaules likumiem. Absolūta brīvība izpaužas tā, ka Tora ļauj jau šajā pasaulē cilvēkam savienoties ar mūžīgo. Izejat aiz materiālismu, kas ir ikvienas paverdzināšanas avots. Gemarā sacīts Izraels nav pakļauts debesu spēku zvaigznāju sistēmai. Labi zināms, ka katra tauta un katra pilsēta atrodas zem kādas zvaigznes, kas atstāja iespaidu uz tās nākotni. Bet ebreju tautai palaimējies, ka tai Dievs nosaka tās laikus, jo Izraels ir tā kunga daļa. Jo tā kunga daļa viņa tauta. Dvarim 32.9. Izraels tā kunga daļa, nu, protams, arī tie, kas ir pievienojušies. Ja ir, atkal varu atgādināt to no Efeziešiem 2.12, ja jūs esat bijāt svešinieki, ja Izraēlam, Izraēla draudzai kopienai, ja jau ir svešinieki, no kā Šterns tulko, sveši Izraēla sabiedriskai dzīvei, tad, nu, nekas nesanāk. Tad nav pievienojušies pie tā kunga tautas, pie tiem, kas ir viņa daļa. Nu, un šeit ir jau daudz, kā, ko var par to runāt un runāt, bet tikai tad, ja paklaus, ja dara tā, kā Ābrahams, ja paklaus tā kunga balsī un iziet no savas kultūras, no savas šīs ierastās vides, kaut arī paliek turpat dzīvot, paliekot turpat dzīvot, tad viss dzīvē mainās. Tāds interesants, daudz tādas liecības arī man būtu, teiksim, ja, kā mainās. Es kaut ar vienu, nezinu, vai es varbūt esmu to kādreiz sacījis vai ne, bet nu tādu izteikšu tādas, dažas tādas, kas, nu, ļoti, nu, it kā tas it kā nekas nav, it kā liekas, jā, nu tā tāda nejaušība, tas tur tā, jā. Nu, kad ir kāda avārīte notikusi uz ielas, ja, bija kādai smagai mašīnai piekaba atkabinājusies. Un kur tā piekaba, kā saka, drāžās uz manu nāmu. Bet tālāk par žogu netiek. Par žogu neizlauž, bet otrs uz žogam krūmus izlauž. Nu, kā lai uz to paskatās, jā, nu jā, nejaušība, jā. Ielai notiek rekonstrukcija. Nu, tur gan mazliet ir citādāk, tur ir, nu, pa gematriju būtu jāskaidro, jā, ka katram vārdam ivritā ir šī skaitliskā vērtība, katram burtam, un tad arī ir vārds. Visaugstā vārds ir Jodhei Vavhei. Tas ir gematrija, saskaitot šo skaitlisko vērtību, 26. Uz ielas notiek rekonstrukcija. Manai mājai no ventas 24 nomaina numuru uz ventas 26. Nu, liekas, jā, nejaušība, jā. Bet kāpēc uz 26? Tad bija 24 A, jā. Nu, tagad 26. Skaipā pazūd man Skype. Skaipā tas tā adrese. Nu, paroli neatceros un vēl kaut kas tur pazūd ar gadiem. Ej no jauntais. Man piedāvā vārdu. Magenāvu Skype vārdu. Kas jau ir tajā, tas zin. Es tā domāju, nu, prieš kā man tāds vārds? Ko tas nozīmē? Kāpēc viņi tādu piedāvā? Un arī uz to mēs varam paskatīties savādāk. Es ielieku iekšā un man uzreiz pat nesaprot, kāpēc tā, kā tas man ir nav. Bet tad izlasu Google, mamma Google pasaka priekšā. Ābraham vairogs.
Magen Abraham. Tad, nu, tur uz to var paskatīties atkal dažādi, ja? Kas tad to iedod? To iedod robots, ne jau kāds cilvēks. Robots, kas izsako, kas visu, teiksim tā, apkopo, izsako, pieraksta visu, ko mēs darām. Nu, viņš pēc attiecīgi, pēc tā, ko tad es daru internetā, viņš iedod šo vārdu. Tāpēc arī es ikvienam to varu pateikt. Mēs tiekam izsekot visu laiku, ja? Un nevienam nav varbūt nekāda interese par to, ko tad es daru un kaut kas, bet atliek man kaut kur mazliet, kaut kur noziegties, kaut kur kādā pārkāpt likumu, un nu, tas varbūt tā kārtīgāk pārkāpt likumu, nozaka kaut ko kādu, sakauties vai vēl kaut kas, tad tur līdzās paskatīsies. Un viss par mani ir zināms, kas mani interesē, kādas ir manas intereses, ko es daru. Ja? Tad, ja man ir internets un es nekur nevaru pazust. Ja? Un vienmēr par mani visu zinās. Nu, šeit vēlāk mēs arī parunāsim, bet par to, bet tam nav jāpāriet tādā ka te kā faraonam te kāds komentētājs saka paranoja bija. Faraons savus paranojas pēc, savus paranojiskās antisemītismu dēļ, ja? Paranoja. Nu, tā ir vajāšanas mānī, ka tev vispār kāds kaut kur vajāt. Jā, jau man ir, nu, bail, ka man bija reiz kāds tāds arī reiz kā cilvēks, kas vispār mobilo nenēsāja līdzi, šak man visur izseko, man visur seko, man skatās līdzi, man viss. Es mobilo nenēsāja līdzi un vispār viņu neieslēdzu un tāpat man izseko. Un, nu, tas jau ir, tā jau ir slimība attieksim, ja. Tā, labi, tas bija tāds mažs dažs mans liecības. Ja. Tad etimoloģija, pāriem pie etimoloģijas. No 2. līdz 5. pantam, skatē, kas tad bija tie, kas atnāca tie vārdi. Ruven, Šimon, Levi un Jehuda, Isashar, Zvulon, Binjamin, Dan un Naftali, Gad un Asher. Un bija visa dvēsele nākusi no Jākova gurna 70 dvēseles, bet Josefs bija Ēģiptē. Redzēt, atkal interesanti. Visa dvēsele, protams, to, ko arī citādāk, visas dvēseles. Tad rasām. Visa dvēsele nākusi no Jākova gurna. Visas Izraela dvēseles kā viena dvēsele. Tas ir viss kopā, tā kā vienoti. Šeit ir rakstīts, ka tā bija. 70 Izraela dvēseles atbilst 70 pasaules tautām. Nu, to mēs atkal, ka vēlāk mācīsimies, jau atkal atkārtosim, ja? Tas ir Dvarim 32:8, ja? Pēc Izraela dēlu skaita izdarīja tautām robežas. Nu, tolaik bija šīs 70, kā teikt, 70 pamattautas, arī tagad viņas ir kādas, kā ir sadalījies sīkāk, to jau katrs, tas jau ir jau atkal cits pētījums. Tātad etimoloģija dažiem vārdiem. Ruven vārds sastāv no diviem vārdiem. Reu, skaties, un ben, dēls. Dziļākā līmenī vārds Ruven simbolizē redzējumu un saprast. To var sapratni, to var saprast arī kā Reu bīna. Skaties, sapratni. Binā. Sapratni, kā ja šo sapratni atdarīja. Un atkal padomājam par to, kā jau es esmu teicis. Visi personāži, kas ir Torā, ir mūsos. Un tagad paskatīsimies par šo pašu. Reu. Tā ir Reu binā. Skaties sapratni. Vai šī sapratni man ir tāda, ka kāda
sapratni atdarīt varēja Ješo, kurš teica, sapratni atdarīja, lai tie rakstus saprastu, izprastu. Binā, tā ir sapratni. Pēc augšām celšanās tas bija. Nu, Lūkas evaņģēlijā, ja? Nākošais vārds – Šimon. Vārds veidots no saknes šmā, kas nozīmē dzirdēt un saprast. Galvenais Šimona spēks ir sapratni klausīšanās. Nu, atkal klausīšanās. Vai es dzirdu, cik labi es saklausu, cik labi dzirdu, kā atmiņa. Nu, tas saglabājas atmiņā. Šī tas, ko es esmu dzirdējis, kā Jākova vēsturē arī, kur ir sacīts. Nē, es tikai klausītāji, bet arī darītāji. Nevar tikai klausīties vienu, un tad, nu, labi, labi, es jau klausos. Levī veidojas no vārdu pavadīt, jo viņa māte dodot tam vārdu sacīja, tagad vīrs man pakļausies, pieķersies. Tas norāda arī uz Levītu kalpošanu templī, svētkalpotāju kohanim darbu. Pavadīt, pieķerties Jehūda. Viņa māte Leā dodot tam vārdu sacīja, šoreiz pateikšos Odē tam kungam, tādēļ nosauc viņu vārdā Jehūda. Tā redzam, ka viņa vārds veidots no vārda Odā. Odā. Pateikties. Un otrs nosaukums, otrs nozīme šim vārdam ir atzīties. Atzīties pārkāpumā. Tā secinām, ka Jehūda galvenās īpašības pazemības spēja atzīt savus pārkāpumus un kļūdus, kā notika Māru, Tamāru. Un tāpat laikā slavēt Dievu, pateikties. Vārdā Jehūda ir visi četri Dieva personu vārda, burti plus dalēt. Jā, tad. Jehū, dalēt un hei atkal. Pēc tam, kad 10 Izraela cilts aizgāja trimdā par galveno no palikušiem ciltīm Izraela zemē bija Jehūda cilts. Tā vārdu Jehūdī, kas burtiski nozīmē jūds, nu tā tulko tagad, ja, sāk lietot kā kopīgu nosaukumu Izraela dēviem, kas cēlies no angļu vārda džūs. Nu tāds skaidrojums bija arī. Dziļākā līmenī ebrejs saucas Jehūdī. Jo ebrejs ir tas, kas pateica Dievam, bet ebreji ķēniņi bērni. Tik daudz no rabīm, matiet, jā, Glazersona, vēl no Glazersona būs. Jā, bet vēl interesa mūdnieku vārdnīcā par Jehūdī Mešihī ir tāda vārdi, jā. Tas ir sekta jevrejiev verujušķih Hristā. Tātad, ebreju sekta, kas tic Kristu. Nu, ja šādā veidā jau vārdnīcā ielikts ir, tad tā formē pārējo, teiksim, citu ebreju domāšanu. Jo varbūt uz dažām kā šī tādām šiem novirzieniem uz ebrejiem varētu arī tā sacīt, ja? Bet ne uz visiem. Jo ja ebrejs nekad neteiks Kristus vai Hristā, ja viņš ir ebrejs. Ja? Un tas jau pašā šajā ībritā taču ir Mešihī. Mešihī. Mašjāhām ticoši, nevis. Nu, man pat grūti to izteikt, bet tas ir, tā ir atkal, tā ir tāda, šī varētu sacīt arī daļai tāda ebreja viltība, lai, nu, ja iespējams, lai pasargātu šos citus ebrejus no šī viltus mašjāka, viltus Kristus, jā, jā, grieķiski runāt. Labi, tālāk. Vārds Josef.
Josef, nu atkal atkārtot vienkārši vārdam, Josef saikna ar divām ivritu saknēm, ja Saf pievienot, pielikt klāt un Asaf savākt kopā. Josefs simbolizē vēlēšanos pastāvīgi papildināt un pavairot zināšanas un gudrību. Bez tam viņam ir spēks savākt vienkopus. Šīs viņa rakstura divas puses izpaudās Ēģiptē, kad viņš pastāvīgi kaut ko pievienoja savām garīgajām zināšanām un visas Izrēla ciltis nometināja kopā. Viņš arī savāca visas Ēģiptes labības krājumus, lai pabarotu visu pasauli. Nu, visu pasauli, tas ir no Glāzersona arī, ja? Nu, tātad, tas bija tāds, ejam tālāk vēl, lai mēs, varbūt, bet ne pilnīgi viss. Un nomir Josefs, tāds 6. 7. Pants, un nomir Josefs un visi viņa brāļi, un viss tā paaudz. Un Izraela dēli augļojās, un mudžēja, un vairojās, un kļuva stipri, ļoti, ļoti. Un piepildījās tā zeme ar tiem. Kļuva stipri, ļoti, ļoti, jā. Ja? Be tur ir tāds ivritā, tur ve ja atsmū bi meod, meod. Nu, kļūst stipri un viņu būtība ļoti, ļoti nostiprinājās. Arī tā varētu saprast. Jo šeit ir šī ir, ja, ats, mū, ecem, kaus, būtība. Midraši saka, viņi piepildīja teātrs un cirks, paskāpeniski asimilējoties. Viņi sāka piedalīties Ēģiptes dievības dzīvē, būtībā kļūstot par valdošās morāles un kultūras vergiem. Pilnībā likumsakarība šīs situācijas attīstība bija tai sekojošā fiziskā verdzība, jo paverdināt var tikai to, kurš jau ir gatavs kļūt par vergu, pieņemdams ideju par savu otršķirīgumu un nepilnvērtību. Tā Štenzels, ja? Nu redziet, šeit atkal ir teiksim, pretējs viedoklis par to, kad nepakļaujas asimilācijai, stingri stāv pretīm asimilācijai, ko pirms tam jau komentārā sacīt, tad redzēju kādas dažādas šīs domas, jā. Vēl kāds komentāra Smidrašam. Viņi piepildīja teātrs un cirks. Šī paskaidrama jēga ir tajā, ka ebreji nevērīgi attiecoties pret savu misiju un tradicionālo dzīvesveidu pazaudēja nacionālo cieni. Un viņa ticība kļuvāja. Viņa labprāt piedalījās izpriecās un tās tautas svētkos, kuras vidū tie dzīvoja, tā cenšoties kļūt par ēģiptiešu sabiedrības sastāvdaļu, pilnīgi tajā integrējoties, un tas atsauksies uz Izraela dēlu uzvedību. Vēlāk šo tendenci nosauc asimilācija kultūrā vai kultūras asimilācija. Nu šodien ir daudz ebreju, kas ir arī, tomēr arī tāpat ir piepildījuši. Teiksim, teātrs, cirkus, kino un tā tālāk, ja? Nu, ir daudz, ja? Bet ir galvenais, kas tad ir ebreju uzdevums. Ebrejam ir jāmācās, jābūt, kā teikt, Tora, Dievu likumos. Es reiz ar kādu ebreji tā runāja, kas arī, nu, it kā ir ebrejs, viņš tur tik, viņš teica, jā, nu, kāds viņu tur bija nolamājis par kaut ko, nu, kā nolamājis, nu, tas ir kā nolamāts, kaut ko viņš bija tur teicis, nu, tā nedrīkst uzvesties, vai kas, tur kādam arī dzīvo daudz dzīvokļu namā, ja, un tad viņam bija pateikt, ko atbildi, tas ir, ko tas žīds tev vispār uzstājās, ja? Nu, bet tas, un tad es ar viņu tur tā runāju par to, kas, kam tam mēs ticam, un kādi saka, jā, nu, mēs jau ar tos rikums cenšamies ievērot, nē, arī cūgai, šķiet, jā, nu, bet cūgai tur jau
cūgaļa taču ir liesa arī. Nu, redzot tā, tas jau nozīmē šo asimilāciju. Kā tas nozīmē? Ja cūgaļa, ja ir speķis, tad tā ir cūgaļa, un ja tā ir liesa, tad tā nav cūgaļa vairs. Tad tas it kā atspēko to Dievu likumu. Nu, bet es to saprotu, tas jau, es jau, ko es varu pārmest tam cilvēkam vai kas, bet viņš nu, nelasa vārdus, vai tai pat laikā ir. Es kā pārmetumu var izteikt arī to, kad, teiksim, te pat Liepājā ebreju biedrībā ir, es nezinu, vai vēl tagad ir vai nav, bija kafēnīca. Un tai kafēnīcā tu nevar dabūt, teiksim, kas nebūtu ar cūgaļu saistīts, ja? Nu, tad bija jautājums, ko tad viņi ēd? Nu, bet turpat lejā kafēnīcā jau ēd, nu? Un apkalpo ebreju, ebreju biedrības namā kafēnīca un pasniedz to, ko Dievu vārds saka, tas ir nešķīs. Nu, tas ir tāds mazs akmentiņš ebreju dārzā. Varbūt liels. Vēl kādu norādījumus atrodam arī uz to 5. Pantā. Rašī jautā, kādēļ Josefs nav iekļauts Jākoba pēcnācēju kopīgajā skaitā? Un arī atbildi, lai pasacītu tev par viņu taisnīgumu. Tas Josefs, kurš ganīja savu tēvu lopus, ir palicis Josefs. Un kļūstot par Ēģiptes pārvaldnieku, nav pazaudējis savu taisnīgumu. Josefs spēja turēties pretim Ēģiptiešu ietekmē, bet ne viņa tautieši. Pakāpeniski asimilējoties, viņš sāk piedalīties Ēģiptiešu sabiedriskā dzīvē, tāpēc būtības kļūstot par vergiem tās varas morālai un kultūrai. Pilnīgi likumsakarīga šādas situācijas attīstība ir tāda, ka pēc tam seko arī fiziskā verdzība, jo paverdzināt var tikai to, kurš jau ir gatavs pieņemt ideju par savu nepilnvērtību, otršķirību. Tad atkal tas pats. Par to, ka tas tiešām tā notika, varam lasīt arī praviešu Jehezkēļa grāmatā. Eckēla 25:8. Saka tiem, tā saka mans kungs, tas kungs. Tanī dienā, kad es izredzēju Izraelu, es pacēlu savu roku par Jākova namu, sēklu zvērestam, Ēģiptes zemē, es tiem atklājos. Es pacēlu savu roku par tiem sacīju, es esmu tas kungs, jūs Dievs. Tanī dienā es pacēlu savu roku par tiem, ka es tos izvedīšu no Ēģiptes zemes un tos ievedīšu tai zemē, ko es esmu tiem izraudzījis, kur piens un meds tep, un kas jaukāk par visām zemēm. Vēl es tiem pavēlu, ik viens, lai apmet tos gāneklis, uz kuriem viņa acis līdz šim raudzījušās. Un neapgānieties ar Ēģiptes elkiem. Es esmu tas kungs, jūs Dievs, bet tie bija pretestības pilni un negribēja man paklausīt. Neviens neapmet tos gāneklis, uz kuriem līdz šim bija raudzījušās viņu acis. No Ēģiptes elkiem tie neatteicās. Tad es gribēju pār tiem izgāst savus dusmus un tiem parādīt visu savu vardzību Ēģiptes zemē. Aiziet, no Ēģiptes neatteicās. Vēl tad Ēģipte neatteicās. Un vēlāk, kad jau izgāja no Ēģiptes Jehošo grāmatā, tad Jozo 24:14 rakstīts. Un tagad bīstaties to kungu un kalpojiet viņam, būdam pilnībā un patiesībā, un atmetiet tos dievus, kuriem kalpoja jūsu tēvais tās upes un Ēģiptē, un kalpojiet tam kungam. Tad vēl ir šie dievi palikuši kādi. Viņi ilgi vēl vilkās līdz. Arī tagad, kā teikt, tad atkal es atgādināšu to, ko viss tas mums māca. Vispirms jau atgādināt tad no jaunās derības, ka ir mešs un dārs. Un abos ir ejas koki. Un ja nu daži zāri izlaust, ja 11. Romieši 11. Nodaļa, 17. un 24. Pants. Bet ja nu daži zāri izlaust, un tu mežs ejas koki atvas būdams, esi uzpotēts viņu vietā,
un dabūjis daļu pie ēzkoka saknes un taukuma. 24. Jo ja tu no savu dabīgā cēlu meža ēzkoka esi izcirts un pret dabu esi iepotēts, dārza ēzkoka, cik daudz vieglāk šie, kas pēc savas dabas jau viņam pieder, var tikt iepotēts savā pašu ēzkokā. Jā, man jau te tādā komentārā kāds te pieraksta, kas tad ir ēļiskoks, kas ir tas tā sakne, kas ir sakne, kas ir sakne, sakne es tev, ko tu te stāst man akā muļķības, vajag sagrozīt vārdus kaut kā un piemeklēt, lai mani atspēkot, atklāja, atver atklāsums grāmatu, skaties, redz, tur atklāsums grāmatā rakstīts. Es esmu Dāvida sakna un dzimums, tātad sakna ir Ješua, nē, viņš saka, sakna ir Jēzus, nevis Izraels, ko tu akal tātad, nu, bet tad ir atkal tas sekotu jautājums, ja, tātad, sakne ir, ja jau sakne ir šis Jēzus, tad kāda sakne ir tam meža izkokam? Kas tad tur ir tā sakne? Nu, atbildiet uz to jautājumu. Nu, komentāri man ir vajadzīgi, ja? Nu, lai... Bet ir jau tas, kad man jau nav jākaro. Pret pūķi. Pūķi jau karo pret tiem, kas cenšas vismaz ievērot šos likumus. Atklāsums grāmatā ir saktī, kas ievēro, kas tur Dievu baušļus un apliecina Ješu. Bet es gan cenšos panākt to, lai kāds dezertē no šīs pūķa armijas iziet ārā. Nu, tad, tikai tad, ja izies ārā no turienes, tad šis cilvēks sajūtīs, kā attiec pret dezertīru. Es zinu, kā pret man attiecās. Kad es biju barojies no luterāņiem, ja? No tā meža, no tā ēzkoka, kas saucas luterāni. Un, bet tad arī tad pašā iziet ārā no šīs kultūras. Kultūras, šis, teiksim, luterāņi, baptisti, katoļi un tā tālāk. Viss. Tā jau ir daļa no kultūras. Tā ir no kultūras, kas it kā ņem ebreju raksts, bet pielāgo savai kultūrai. Un vislielāko iespaidu uz cilvēku atstāja arī šis kultūras gars. Tās tautas kultūras, kurā tie dzīvo. Pēc šaura sacītā, tad ir mešu, mežu, eļas kokus. Ar etā eļu. Pie visu var pieskaitīt vēl visādas kristīgās tradīcijas, kas nav, kurām pamatojumi nav rakstos, jā. Ja? Nu, un to visu svētku nosaukumu izmainīšanu un tā tālāk. Rakstos eļa simbolizē Dievu vārdu. Tā ir eļa, kas jālej menorā, tempļa gaismektī. Šai eļai ir jābūt ļoti tīrai, lai degot nerastos kvēpu. Ja es esmu templis, Dievu nams, pēc šaula sacītā, tad manī ir šī menora, kurā jālej šī tīrā Dievu vārda eļa. Vai no meža eļas koka derēs, tagad jau es teiktu tā, amazo burtu, tā Kristus, amazo burtu Kristus, eija, kas nāk no meža ejas koka, saknes, jā, no meža ejas koka saknes. Bet Mašjahs ir Dāvida sakna un dzimums, jā, un par to ir rakstīts praviešos. Bet viņš ir arī īstais vīna koks. Ir daudz vīna koki ir, bet viņš ir īstais vīna koks.
kā arī par šiem vīndāžu saimniekiem ir sacīts. Un, un tas ir atkal praviešos jālas un jāizprot jau citādāk, lai, nu, citādākā veidā nekā to izprot mežā pēdiņās, teiksim, jā. Astotais plans, cik tālu mēs esam. Un cēlās jauns ķēniši pār Ēģipti, kas nezināja to Josefu. Vārds jākam cēlās nozīmē, ka ķēniši nenāca pie varas likumīgā ceļā. Cēlās jauns ķēniši, šī frāze rakstos vienmēr norāda uz viena valdnieka vardarbību gāšanu, kur vietu ieņem iepriekšējā ķēniņa gāzējas. Tā var saprast, ka vecā dinastija tika gāsta. Un Ēģipti un tās iedzīvotāji pārgāja svešzem ķēniņa pakļautībā to, kur iekaroja valsti. Nu, tā ir viena versija, un es šobrīd neatkārtošu to komentāru par šo. Teiksim tā, šis to Girš saka, ja? Ja pie valdīšanas būtu nākus vietējā dinastija, tad šis valdnieks zinātu par Josefu. Nu, tas ir, tā ir viena versija, bet man tuvāk tagad ir liektu nu, citu versiju, bet vispirms par šo nezinīti, ja? Es piebilstu, ja? Jaunais ķēniņš bija tāds nezinīts vārdus. Lo, ja da, ko tulko nezināja, var iztulkot arī neatzina. Un tas jau iztiesās, izklausās patiesāk. Jaunais ķēniņš saka, man nav jāatzīst tas, ko Josefs darīs šai zemē. Un, ja pieturamies pie šī te, kuru iekaroju. Un, nākošajā pantā, kā citu gadu es teicu, jau redzam, ka viņš nerunā uz ēģiptiešiem, bet jo šeit ir atkal divējādi izpratni var būt. 9. Līdz 10. Pants. Un viņš sacīja savai tautai, lūk tauta Izraela dēlu, daudz skaitlīgāk un varenāk par mums. Nu, rīkosimies gudri ar to. Nu, otrs ir variants perehitrim jevo. Nu, kā tas, kas ir viltīgi, būsim viltīgāk par viņu. Lai viņi nevairotos un būs, kad gadīsies karš un pievienosies arī tā pie mūsu ienīdējiem un karos pret mums. Tā tauta, ja? Vai karos mūsos un pacelsies no šīs zemes. Vārdā rau lielāk, daudz skaitlīgāk, ko saka skatīt ar atkal dziļāk nozīmi. Šo vārdu Torā lieto ar dažādu nozīmi, un tas var nozīmēt arī, ka mājams to, ka Izraels ir garīgi lielāks, varenāks, ar citu iekšējo būtību. Lūk taut Izraela dēlu, lielāk rau un varenāk acumu par mums. Bet tad atkal šis acumu. Kauls būtība. Vēl par vārdu mimenu, par mums lielāk. Ja? Gudrie tulko, kā arī priekš mums un komentē. Droši vien, ka šo vārdu jāskaidro tādā pat nozīmē, kā Avimelek sacītie vārdi. Aizej no mums, jo tu esi kļūst pārāk varams priekš mums, mimenu. Bereši 26.16, ko viņš saka Icchakam. Divējādi saprotam arī 10. Panta vārdu. Karos pret mums, burtiski karos mūsos, Girš paskaidrojuši tulko. Pievienosies mūsu ienaidniekiem vai arī paši karos ar mums un pacelsies no šīs zemes. Divējādi tulkojam varianti iespējami, jo vārdu banu var iztulkot arī mūsos. Banu. Ja karos mūsos, mūsu vidū, tad tas ir kāds pilsoņu karš. Nu, redziet, un Sončino tu komentē citādāk, viņš netulko, ka, neskaidro, ka tas bija cits ķēniņš. Cits ķēniņš, jā, bet no kurien šis cits ķēniņš rādās?
jauns ķēniņš, jauns dinastijas ķēniņš. Un viņš rakstā, viņš īstenoja nacionalistisku politiku. Visticamāk, ka runa ir par Ramzes II. Josefs nonāca Ēģiptē, Hiksos dinastijas valdīšanas laikā, kas nāca pie varas vairākus gadsimtus pirms aprakstītiem notikumiem. Viņa valdīšana beidzās neilgi pēc Josefa nāves. Hiksos lopkopi cilts kādu laiku pārvaldīja Ēģiptu, bet tik izdzītas atpakaļ uz Āziju. Un tās dinastijas pēctecis, kas valdīja pirms Hiksos iekarošanas, sēdās tronī. Viņš nezināja Josefu un neko nezināja par Josefu nopelniem. Jā, tātad, nu tāds interesanti redzēt atkal kādu pretēju, ja. Ja viņš bija arī tās dinastijas, nu, teiksim, avā, ar pilnīgi, kas valdīja pirms tam pār Ēģipti, redzēt, nu, dažādi šie viedokļi. Bet, nu, tāds, teiksim, arī šo par valdnieku īso atmiņu, ja. Tā ir kļūst par sakām vārdi, ja. Visbiežāk nepateicība izpaudās attiecībā uz ebrejiem. Tautu, kas vienmēr ļoti daudz darīja, bet reti, kad izpilnījās atzinību. Pēc Josefa nāves ievērojuma ebreja daļa ļoti ātri pamet ticību un senšu tradīcijas. Tam jau mēs, to mēs apstiprinājam jau rakstos, ja bija arī kā liela daļa, ievērojama daļa no Jehošo 24.14, kur mēs jau nolasījām. Un Ezehēla 27 līdz 8, lai atmet tos gānekļus, uz kuriem viņa acis līdz šim bija raudzījušās, ja, tātad Ēģiptē, kam bija kalpojuši. Nu, Sončino gan saka, tā kā tomēr lielākā daļa sargāja vismaz savās sirdīs atmiņu par Izraela zemi un cerību tur atgriezties. Pretējā gadījumā nav iespējams izskaidrot, kā viņi varēja asimilēties tajā tautā, kas apdzīvoja šo zemi, un tāpat laikā dzīvot saurupu dzīves veidu, gan daudzajos apspiestības gados, pirms tam vairāk paaudžu garumā, labklājībā un pirms tam, ja? Un izaugsmē tik civilizētā valstī kā Ēģipte. Likuma glabātāji bija Levī cilts, kurā visas ģimenes ievēroja Ābrahama derību. Tā. Girš komentārs vēl desmitām pantām arī ir tāds, tātad desmitām pantām rīkosimies gudri, kas bija. Grūti saprast, kādēļ tas, ka ebreji varētu brīvi pamest valsti, izsauc tādu reakciju. Viņi taču vēl nav kļuvuši par vergiem. Tādēļ var pieņemt, ka tai laikā ebreji klātbūtni kļuva tik svarīgi un tik labvēlīgi valstī, ka Ēģipts valdnieks kaut arī nevēlējās, lai viņi būtu tik lielā skaitā, tomēr baidījās, ka viņi neaiziet un faktiski uzskatīja, ka viņi klātbūt ieraubžātā skaitā ir gan liederīgi, gan nepieciešami. Tādā gadījumā visticamāk, ka vārdi alā min ārets pacelsies no zemes nozīmē bažu, ka ebreji varētu pamest Ēģipti, bet bailes, ka ebreji var aiziet no Gošenas zemes, kas viņiem tik dot kā viņu zemi, un sākt apdzīvot visu zemi. Tātad baidījās no šī iespaida atcerējās arī, kad bija vācieši, hitleriskā Vācija, ja, kas arī iebruk pēc tam veido šīs geto ebrejiem dzeltēm. Šo zvaigzni bija jānēsā uz apģērbu. Un atdalīja nos no pārējiem, lai viņi neiespaidu it kā, ja?
pārējos. Tātad daudz vēlākos laikos, kad bija arī citas tautas, starp kurām dzīvoja ebreji, mauri, turki, francūži, lai attaisnotu savu naidīgu attieksmi pret viņiem tos apsūdzēja valsts ienaidnieku atbalstīšanā. Te atkal jāatkārto jautājums komentārā sacītais. Ja viņiem pietikt saprašams, tad viņi pievērst uzmanību dievišķajam spriedumam. Izlasīt, ko proselīts Ovādija. Tas ir Gers no Ēdoma, kurš ir no Ēdova zemes. Tas ir, kas ir pievienojies Izraēlam toreiz jau, ja? Ko viņš ir pierakstījis Ovādija. Latviski Ovādija. Ovādija 1.15 līdz 70. 17, jo tā kunga dievu jau visām tautām ir tu klāt nākusi. Kā tu esi rīkojies, tā notiks arī tev, un ko tu esi nopelnījis, tas nāks atpakaļ pār tavu galvu. Jo tāpat kā jūs esat dzēruši manu dusmu kaus manā svētajā kalnā, tā lai svešas tautas ik dienas tagad tukšo, lai tās dzer, noreips, streipļo un pēc tam izgaist kā nebijuši, bet uz cilvams kam būs glābījuši un šim kam man būs būt svētām. Un Jākobnams atkal iegūst savus agrākos īpašumus. Nu, tagad daudziem Jākobnams ir atmests, Izraels ir atmests, un ir jaunais Izraels, un tā tālāk. Kur tad tie paliks visi? Bābels vīns atzēršies. Nedzird, nesaprot, bet saprašana tikai tas kungs var atdarīt. Vienpadsmitais pāns. Un viņi iecēla pār tiem klaušu priekšniekus. Tad atkal variants citādāk. Lai to mocītu savos darbos, un tie uzcēla faraonam noliktavu pilsētas, to Pitom un to Ramzes. Un vārdi, ko iztūkoju, mocīt, ievritā Anoto, gudrie komentē, Tanahā šis vārds lietots ar nozīmi izvarot, piemēram, kā otrā, Samuēlu 13.32, tur tam nozīme ir izvaroja Tamāru. Tas nozīmē, ka šo mocību izvarošana mērķis bija novērst turpmāko Izraēlu vairākšanos to, un to apstiprina arī nākošais pāns. Tātad, jo šis vārds daudz ko izsaka, ja? 12. Un kā mocīja viņi, tā vairojās un izplatījās un noriebās tiem Izraēlu dēlu priekšā. Šī panta pēdējā frāzes doma atkārtojas Bemidbar 22.23, kur Moabam noriebās Izraēlu dēlu klātbūtni. Te ir šajā tors stundā va jakacu mipnei bnei Izraēlu. Un tur Moabam Vai ja kāds māv bija pnei Izraēli, tieši tāpat Izraēli dēlu klātbūt, noriebās. Kā šī Izraēli dēlu klātbūt noriebās? Nu, droši vien viņi arī varbūt no savas zemes arī izgāja, pacēlās, un tad, kā Midrašos sacīs, piepildīšos teātris. Nu, Izraēli ir dievtauta, viņi ir spējīgi, viņi ir talantīgi, viņi tā tālāk. Nu, sāk kriepties, viņš izspiež man ārā no. Man pūš, es tad būtu priekšnieks, tad tagad pēkšņi atnāk tas ebrejs, un viņš ir gudrāks. Nu, kur tad? Un es tagad būšu viņu pakļautībā. Nu, riebjās man. Ka šis atnācējs te tagad valdīs par mani. Šodien tāpat ir tāda, ka riebīs izlēvu dēlu klātbūtni. Bet te var atkārtot tādu atkal... Teiksim, cariskajā Krievijā gubernatoram bija palīgs, kas to arī, te mēs tā ne katrs to zina, un kas bija tāds, kā saucās krievalodā mācīts ebrejs, učonī jevrei. Un ja izdeva gubernators kādu pavēlu, lai kaut ko visu ebrejs darīja praktiski viņa vietā, ja izdeva kādu pavēlu, tad tauti jau zināja.
Un tad jā, jau uzreiz nerunāja nevis par to, ko tas gubernators ir izdevis kādu pavēlu vai kaut kādu rīkojumu, bet nu, ko tad atkal tas ebrejs izdomājis. Tad redzēt, kā viņi pie valsts varas aparātā ir iekšā, viņi ir, it kā viss ir labi, viss ir pozitīvi, bet kā tauta to uztver. Tad un šobrīd, vai šobrīd kaut kas atkal ir citādāks, kā tagad šobrīd tauta uztver to, teiksim, ko Latvijas prezidents, mūsu prezidents šobrīd dar, vai daudziem nav tieši tādas pašas šīs domas, tieši tādas pašas kritika, ko viņš te iedomājas un tā tālāk, ja? Ir taču tāda. Un šis antisemītisms daudzos komentāros izpaužās, kur es arī diskutēju. Nu, es teiksim tā kā šeit nu ne to antisemītisms. Es pat brīžiem tā domāju, kā to atļauju, tā kā. Mums taču tomēr ir kaut kāda atbildība likuma priekšā arī par šīm antisemītiskajām izpausmēm. Kā tas ir, nu, un ir šīs izpausmes, šīs antisemītisms. Nu, reizēm es skatos, tur komentē, un man tur tāds antisemītisks saukļus pretīm saka, un gan beigās, šis nav vairs tajā draugu portālā. Tātad tur arī ir kāds, kas seko līdz. Un tādiem neļauj vairs izpausties. Bet tā ir tāda fiziska piesārņa. Sirdī viņam paliek tas pats. Sirdī viņam tāda pats šis antisemītisms, šī nīdēšana iekšā ir palikuši. Un pavērdzināja Ēģiptieši Izraela dēlus iznīcinošā apspiešanā. Bet pareh iznīcinošā apspiešanā. Šis vārds nozīmē sasmalcināt, sagraut. Tā ir tā darbība, kas satriec ķermeni un salauž to, atņemot spēkus un veselību. Tāda veida darba mērķis ir salauzts ebreju tautu gan fiziski, gan garīgi. Un rūkt darīt to 14. pāns, to viņu dzīvi smagajos darbos ar māliem un ķieģiem visādos lauku darbos. Visādiem darbiem, kurus tiem nežēlīgi uzlikt. Pēdējo vārdu, bet parah, tulkoja nežēlīgi uzliku, bet vārds ir tas pats, kas iepriekšā pantā tulkots iznīcinošā apspiešanā. Latviešu tulkojums variants arī ieders nežēlīgi, ja? 15. Un sacīja Ēģipts ķēniņš ebreju vecmātēm, kurām vārds vienai šifra un otrai poā. Un sacīja. Kad jūs palīdzēsiet ebrietiem dzemdiet, skatieties uz dzemdību akmeņiem. Ja dēls, viņš, un nomirdiniet to, un ja meitene, viņa, un dzīvo. Nu, par vecmātēm es šobrīd etimoloģiju neskaidrošu. 17. pāns, tad jā. Un bijās vecmāte, un bijās vecmātes dievu un nedarīja to, ko viņām sacīja Ēģiptes ķēniņš. Un atdzīvināja tos bērnus, tepat varēja teikt, tā paskaidroja būt palīdzēja bērniem palikt dzīviem. Un pasauca Ēģiptes ķēniņš vecmātes un sacītām, kādēļ jūs darījāt lietu šo un atdzīvinājāt tos bērnus. Vecmātes, tulko arī kā latviešu bībelē, ja tad zēns atstājuši dzīvus, tomēr tas jau ir paskaidrojuši tulkojums. Vecmātes ne tik vien pārkāp faraona pavēlu un nonāvēja bērnus, nenonāvēja bērnus, tā
bet palielināja dzimstību, cīnījās pret iespējamo bērnu mirstību. Tehajena atdzīvinājot bērnus. Faraons ļoti labi zināja par vecmāšu rīcību. Vārdu Tehajena atdzīvināt attiecinot uz sevi sastopam arī Ījava grāmatā. Tūkojums būtu pareizi, pareizākais uzreiz jau. Dieva gars mani taisīs, un visvarenā dvaša, vai visvarenā dvēsele, kas jau ir manī tā Dieva daļa, mani atdzīvina, tehajēnī. Pastāvīgi atdzīvina ar savu vārdu, ar dzīvajiem vārdiem, kas Sinai kalnā doti mums. Apustuļu darbos 7:38 teikts šie dzīvē vārdi, ja? Diemžēl dažiem tie ir veci un vecā derība. 19. Un sacīja vecmāca faraonam, jo nav kā tās ēģiptiešu sievas, tās ebrejietes, jo dzīvnieki viņas. Pirms apnāk pie viņām vecmāta un dzemdējušas. Vecmāca atsaucas uz ebrejiešu neparasto dzīvības spēku. Un faraons pieņem šo attaisnojumu, jo tieši šis neparastais dzīvības spēks arī biedē ēģiptiešus. Un darīja Dievs labu vecmātēm, un tauta vairojās un ļoti nostiprinājās. Vārds, ko tulkoja nostiprinājās, ja atsmū. Te atkal ecem, ja? Ecem, kauli būtība. Vairojās tā izpratne, tautas būtība nostiprinājies. Nu, nākošais pants latviešu valodas Bībelē vispār izvaists. Un te tādi interesanti tomēr, citu gadas citādāk bija iztulkojis, pa to tradicionālo, bet tagad burtiskā. Un bija par to, ka bijās vecmāts to Dievu un taisīja viņiem namus. Nevis viņām, bet viņiem navus, lahem viņiem. Un Girš komentē, tas attiec uz ebreju tautu. Šo teikumu var saprast tā, laika gaidā pateicoties tam, ka vecmātis bijās visspēcīgo, viņš uzcēla ebreju namus. Tas ir, tauta turpināja vairoties un palielināties. Tātad pavisam ir citādāk sacīts, jā. Nekā parasti tulkoja. 22. Un pavēlēja faraons visai savai tautai sacīdams. Ik vienu dēlu, kas zimis metiet upē, bet ik vienu meitu atdzīviniet. Tehajun. Atkal šeit atdzīviniet. Tātad par meitenēm, lai cīnās par šo dzīvību, bet dēlus met upē. Rabija Josefs ben Haim skaidro. No tā, ka šeit saucīts visai tautai, redzam, ka pavēle attiecas arī uz ēģiptiešu tautu. Faraons izdev 3 pavēles. Vispirms vecmātēm, ja dēls viņš, un nomirdinē to. Pēc tam precizēja, tas attiecas tikai uz ebreju. Un visbeidzot, attiecināja savu pavēli arī uz ēģiptiešiem. Rašī komentārs šeit ir tāds, ja? Dienā, kad piedzim Mošē, astrologa faraonam sacīja, šodien dzims viņa atbrīvotais, bet mēs nezinām, vai viņš ir no ēģiptiešiem vai no Izraela dēliem. Tomēr mēs redzam, ka viņš saņēmis sodu no ūdens. Tādēļ tajā dienā faraons izplatīja savu pavēli arī uz ēģiptiešiem, kas sacīja, cik vienu dēlu, kas dzimis metiet upē. Nav sacīts dzimuši ebrejiem. Tomēr astrologi nezināja, ka Izraela atbrīvotājs tiks sodīts par Meriva ūdeņiem. Par to mēs lasīsim arī. Tora Micion saka tā, savā antisemītismu paranojo faraons pieņem lēmu veikt savas tautas genocīdu, pat savas tautas genocīdu. Šī paranoiskā domāšana, šī vajāšanas mānī, kad viņi tikai tie vainīgie, tā tālākā kādreiz bija,
Jo ebreji ievēroja, teiksim, tās pats košer likums un neēd cūgaļi, bet un neēd tādas tās šos nešķīstos dzīvniekus, caur kurām arī lielākā daļa šīs slimības izplatījās, ja? Un arī šoreiz ar šo pandēmiju, nu, nav jau zināms, ir tās dažādās versijas, ka tas nācis ir no šīs dzīvnieku pasaules, no sikspārņiem un vēl tas, kas nav tur košeru barība, ja? Nu, par to mēs atstāsim, bet pēc tam tas jau šis vīrus jau pārveidojās un pārgāja uz cilvēku, no cilvēku uz cilvēku, ja? Tas jau ir atkal kaut kas cits, ja? Kādā veidā un tad jau, bet šādu vīru